Tramvajs ir viens no būtiskākajiem sabiedriskajiem transportiem pilsētā, tāpēc vietējos iedzīvotājos ziņa, ka to satiksmi pilnībā slēgs, radīja neapmierinātību. Es domāju, ka laikā, kad ir mācības un skolēni uz skolu un skolotāji, tā ir liela problēma. Man pašai bija liels uztraukums par to, es domāju, kā es tikšu uz darbu. Tas ļoti ietekmē, jo ir īpaši mums skolniekiem, kas dzīvo tālāk citos reģionos un mācās, nu, citos rajonos un mācās šeit centrā, lai pārvietotos, ir īpaši vakarā vai, kas nezinu, pēc muzikas skolas, staigāt pa tumsu caur kaut kādiem pagalmiem, nu, nepārāk droši. Es domāju, ja ir nepieciešams veikt satiksmi, lai veiktu remontdarbus, tātad tas ir nepieciešams, jo tad mēs dabūsim labu jaunu tramvaja satiksmi. Lai gan šāds lēmums slēgt tramvaju satiksmi būtiski atvieglotu būvnieku darbu, noslēgt projektus līdz gada beigām, doma bija pret. Zināms, ka satiksme tiks slēgta daļā no 2. Oktobra uz 2 nedēļām, ja, un tālāk arī būs posms, kurš nepārsniegs 1 mēnesi, ja, bet tad jau tā kustības organizācija apmierinoši varēs sniegt iedzīvotājiem pārvietošanas pakalpojumu. Daugavpils domē nācās prasīt naudu valdībai, kas piešķira 2,4 miljonus eiro. Šī nauda ļaus nomainīt teju pirms 60 gadiem uzcelto pazemes komunikāciju. Darbi ir jāveic tieši tā līdz gada beigām, ja būvnieks ir uzņēmējis šīs saistības. Un, protams, nu, es pat tā tīri teorētiski varu pieļaut, ka kaut kas var noiet greizi. Nu, tik tiešām tad pašvaldība, jā, viņai draud korekcija. Kamēr nebūs pieejami tramvaji, pasažieru pārvadāšana nodrošinās ar autobusiem, maksimāli dublējot tramvaju maršrutus. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.